Aldis, es gāju parunāties uz remontdarbnīcu par iedegušo lampiņu. Šorīt, protams, viņa nedeg. Līdz ar to nezinu, vai vispār kaut ko ir iespējams pārbaudīt, ja viņa nedeg. Bet jā, nezinu, kā mums tagad ies ar šo visu. Turiet īkšķis. Nu, paņems mašīnu paskatīties un zini, cik maksā stunda? $136. Lai vai kur ārpus Latvijas ceļotu, jā, mašīnai ir jāpadzīvo kādreiz pa servisu. Tas pats Jaunzēlandai Honda, jeb arī busiņš, kad devāmies uz Norvēģiju. Jā, iedeva apskatīt un, nu, protams, jau šķiet, ka ģenerators, kas gan cits varētu tas būt. Jā, ģenerators tomēr mašīnai bija beigts. Un pēc kanādiešu dolāriem ar visu darbu un ģeneratoru cenu kopā sanāca $980. Tātad šobrīd mašīnas vērtība ir gandrīz 7000. Lai cik tas dīvaini izklausītos, mēs neesam pārāk bēdīgi, jo tieši šodien, izņemot auto no remonta, mēs dabūjām arī darbu. Tā kā esam nodarbināti ļaudis, varēs vakar sākt pelnīt, atpelnīt remontu un vispārējo. Kā jūties? Nu, ļoti līdzīgi, tāpat kā dabūjām pirmo darbu. Super random situācija. Vienkārši sēdējām bibliotekā, es aizsūtīju pieteikumu, kas bija tikko ieliktai vakancei. Un jā, man atbildēja, un es teicu, mēs varam ienākt šodien. Mēs ienācām šodien, mēs jau esam sistēmā un parīt sākam strādāt. Mēs esam tagad kempingā, pirms brīža bija tāds vējš, ka mums te apkārt nokrita vairāki koki šitā mežā. Šeit blakus mums bija uzceltas telts, bet cilvēki tā nobijās, ka vienkārši sapakojās un aizbrauc projām. Bet, ko es varu parādīt, ir... interesanti, nerāda. Pagriezīšu kameru. Dīvaini, bet kamerā nevar redzēt, cik tā saule ir nežēlīgi sarkana. Viņa ir tiešām ļoti sarkana, jo visapkārt ir dūmaka no meža ugunsgrēkiem, kā izrādās. Ko tu tur pēti? Nu, rēķinu, no kā tad sastāv tie $980. Nu, ģenerators pats par sevi ir visdārgākais. Pār pa $600 sanāk, ja uzskaitam visus nodokļus. Un tad darbs ap 300 aptveni nostājas. Tie ir paši ģeneratora maiņa nedaudz zem 2 stundām. Nu, neaizmirstam, ka eiro tas ir krietni mazāk. No šī lielā vēja arī dušā vairs pat elektrības nav. Pičiņu, pačiņu, tumsiņā. Bet mēs pastējām, man nav bija emergencīgās. Nu, šodien ir kaut kāda super wild diena. Salabojām mašīnu, dabūjām darbu, un tagad... Nu, it kā esot jāevakuējas, tā telefona svītīgi bļauj ziņās arī rakstīts, un mašīnas arī slēdz gaisa priekšā, telts vāc nost. Tikko pamodināja Džekiju teltī, viņš ir no Ukrainas, viņš vispār nezināja, kas notiek, jo viņam nav vietējais numurs, un viņam neatnāca ziņa. Tā kā jā, pamodinājām viņu, lai viņš arī ceļās vispārējie, jo dodās prom, bija jau otrā emergency ziņa. Jā, nu tā evakuācija ir interesants pasākums. Braucam ārā no campgrounda, bet protams, ka visi stāv. Mēs vienkārši tagad stāvēsim un darbinieks pasaka, būs jāpagaida kāds laiciņš. Brīt. Nu, vakar bija ļoti traka nakts. Apmēram 6 stundas, kamēr tikām ārā no savu kempinga.
Un jā, tagad es gulēju pa drēbēs, ja nu gadījumā būtu jāatceļās nakts vidū, mēs bijām noprakojušies citur, bet tad brauc policija un teica, ka blakus ir vēl viens ugunskrēks, lai braucam tālāk. Tā kā gulēju tikai ap pieciem. Nu jā, viss kārtībā, vai ne? Nu, cerams, ugunsgrēkus apdzēsīs, jo rīt jau mums pirmā darba diena Džasperā. Kalni joprojām dūmos. Var šeit cilvēt debesis. Tas, lai Ome redz, ka esam pēduši. Ēdienas vairāk kā vajag. Nu kā informācija vēst, uz Džasperu braukt vēl nevarēs arī šodien. Nezinu kā rītdienu, bet rīt mums ir darba diena it kā. Bet ja nav cilvēka tur, tad nav arī klientu un arī mums darbi, ja tad noteikti, ka nebūs. So we got in Jasper 3 days ago, our car broke down, so we stayed the night. The next day we fixed the car, we got a job in a restaurant there and went for the campground to stay the night. How devastating is this when you, like, what a roller coaster ride. Yeah, it's like one day is like a TV series for us. So we need to document this event. What restaurant did you get a job at? Raven's Bistro. And we received like a alert emergency, need to evacuate because of the fire. We stayed there, I think, in the traffic around for 4-5 hours. And then we left the Jasper National Park. Ja, nu esam tikko pamodušies, var redzēt, cik mums vēl tur viss gultiņi ir nesakārtota. Jā, kā jau manī, tad mēs atstājām Džaspers pilsētu, jo tur Nacionālajā parkā notiek nežēlīgi ugunsgrēki. Un šodien, kas jau ir parīdiena, saprotam, ka atgriezties nevarēsim un darbu arī strādāt nesanāks. Tad dabujām darbu, tomēr nevarēsim strādāt. Bet lielākā veiksme no rīta sataisījām mašīnu un vakarā bija jāevakuējas. Tikko mūs nointervēja Edmontonas televīzija un dzirdēja stāstu detalizēt no Elises. Un no tevis arī. Tagad mēs būsim televīzijā. Mums vienkārši iet jautri. Mēs padalīsimies, ja mēs atradīsim video. Atkal bijām bibliotēkā, iznācām ārā un atkal apokalipsa. Viss izskatās tik dzeltens. Nu, pat video nerāda tik spilgti, cik te ir. Un no gaisa krīt pelni. Visur ir viss pelnos. Mašīnas pelnos, krēsli, soliņi. Ielas, mūsu mati, kapis, krūzīts. Nesam izdomājuši, ko tālāk darīt. Tikko nedaudz paēdām siltu ēdienu, jo ārā gatavot nav iespējams, visu laiku krīt pelni, to nevar parādīt, bet izskatās par sniegu. Un jā, man visu laiku acīs birst un es nenormāli klepoju, es jau no rīta klepoju, es pieļauju, ka gaisa ir tik ļoti pilns, ka vienkārši, nu, klaušās ir gairinājums, jā, tāpēc mēs esam pieņemuši lēmumu. Izdīrāt no bārdas visas pelnas ārā. Braukt projām. Citu tur kāds vai aizmirst smaku pie kasas. Es viņu atradu. Adem. Ir tikai 5.45 un tās debesis ir pilnīgi
kā redzi, pelēkas, tumšas. You have, you know, all these people leaving the town because it's not safe while others are coming in. And then here where I am, it's only 6:31 and it seems like it's midnight right now because the skies are black. But in front of me on the east side of this Jasper National Park gate, it's orange. Ash is falling from the sky and they're larger pieces of ash. So it's hitting you and it's kind of like charcoal hitting your face and making it black and getting in your eyes. Izskatās, ka mūsu plāns ir izjaukts. Jā. Ko nu? Jāapstājas un esam pārdomāt savu maršrutu. Brīt izgulējāmies un sapratām, ka dūma mākoņi tikai nāk uz mūsu pusi. Šodien ir ārkārtīgi briesmīgs laiks līst visu laiku, tad mēs par plāga nevaram pagatavot brokas cārā. Tad ir jāmeklē nojumīt. Nekā nav. Bija doma, ka dosimies uz Edmonton, tad arī to domu atmetām. Tagad dodamies nosacīti atpakaļ uz Banks Nacionālo parku, lai braukt pāri kalniem uz Britišu Kolumbiju provinci. Nobraukt 700 km. Vajag ēst. Tā izskatās, ka no cīsiņiem esam apgreidojušies. Visiņi! Jā. Kā tu jūties? Pēc. Pēduši mēs esam, jā. Vai saule arī pazud. Visu laiku liet saule, liet saules šodien. Ļoti neizlēmīgs laikapstākļus. Jā. Tagad mūsu galamērķis ir Goldena, jā. Nu, mēs tā domājam, tad jau redzēs. Kaut kur Britišu Kolumbijā. Jā, mainīsim štatu, mainīsim arī laika zonu par vienu stundu. Gribētu teikt provinci. Provinci. Es atvainojos Kanādu. Te ir provinci. Atcerēties.